Re, viss ēters ir te! Pēc kara beigām mēs jūs visus gaidīsim brīvajā Ukrainā. Tā saka ukraiņu žurnālisti, rakstnieki, kultūras darbinieki, kuri pašlaik uzturas Latvijā. Viņi ir ne tikai kara bēgļi, daļa šeit radoši strādā un dēvē sevi par otru fronti ārpus dzimtenes. Ik viens uzrunātais pateicis Latvijas iedzīvotājiem par milzīgo izrādīto atbalstu. Masu mediji informē, ka šobrīd no Ukrainas izbraukuši ap 1 miljonu iedzīvotāju. Katerina Latvijā ieradās otrdien. Viņa vēl pirms kara savā dzimtenē kā tulkotāja bija pieteikusies darbam starptautiskajā rakstnieku rezidencē Latvijā, Ventspils rakstnieku un tulkotāju mājā. Šobrīd katrs strādā savā frontē. Kādam tā ir informācijas fronte, kāds lūdzas, stundām, un tā ir arī palīdzība, kā kurš var. Šobrīd tie, kas nav nekad rokās turējuši ieročus, iet ar ieročiem aizstāvēties. Katarīna dzīvo netālu no Kijevas. Lai atbrauktu uz Latviju, viņa ceļā pavadīja vairāk nekā 40 stundu. Ne tikai ceļa grūtības. Prātu nodarbināja domas, vai šis ir pareizs lēmums. Tomēr ģimene pārliecinājusi, ka Latvijā esot, Katarīna varēs Ukrainai palīdzēt vairāk. Katrs var palīdzēt savā vietā. Ja esi rakstnieks, tu var rakstīt tekstus. Ja esi garīdznieks, lūdzies. Ja esi mediķis, palīdzi šai sfērā. Ja esi gleznotājs, zīmē plakātu. Vajag izmantot visas iespējas. Irina un Ludmila Latvijā iebrauc šonadēļ kā bēglas no Rietumu Ukrainas. Irina līdz šim strādājas pašvaldības jaunatnes lietu departamentā un dzīvojas netālu no Ivano-Frankovskas. Sievietes uz Latviju brauc 3 diennaktis. Esot Latvijā, šīs ģimenes sievietes nav zaudējušas cīņas sparu un vēlas palīdzēt ģimenēm ar bērniem nokļūt Latvijā. Tie, kas dzied, sāka dziedāt kara dziesmas. Daudzi jau ir frontē. Pievienojās teritorijas aizsardzībai ļoti daudzi. Gan valsts, gan vietējie mākslinieki. Katrs kā var, palīdz. Šī saliedētība ļoti palīdz. Oļegs Kudrins arī šobrīd strādā Latvijā. Viņš ir Ukrainas valsts informācija aģentūras Ukrinform korespondents. Mūsu pilsoņi ir ļoti varonīgi cilvēki, kas strādā savas valsts labā, lai novērstu agresiju. Es strādāju, monitorēju, palīdzu saviem kolēģiem Kijevā. Ukrainas vēstniecības Latvijā kultūras departamentā šobrīd daudz darba. Tiek apkopota informācija, veikt koordinācija, tomēr spēku dod Latvijas iedzīvotāju atbalsts. Mēs pat vairāki Ukrainas izdēvēji lūd, lai cilvēki pierakstītu savas dienas grāmatas pierakstus. Jā, cilvēkiem nav ieroča, bet viņi varētu pierakstīt savas sajūtas, kā viņi jūt līdzi Ukraiņiem, kā viņi atbalstīja, kā viņi piedalījās humānas palīdzības vākšanā vai kaut kā citādi, kā viņi gāja mitiņos. Ukraiņi, kas uzturas Latvijā, meklē visus iespējamos veidus, lai palīdzētu savas tautas cīņai pret militāru agresiju arī no attāluma. Katarīna Tulkos palīdzēs humanitārās palīdzības centrā. Irinas ģimene izplata informāciju par bēgļu iespējām Latvijā. Oļegs raksta nežēlojot stundas miegam. Visi uzrunātie vēlas teikt lielu paldies Latvijas iedzīvotājiem par atbalstu. Gonda Purniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.